tikai ar tevi gribu tikties. Es gribu, lai tikai tu manī skaties. Kad tu manī skaties, es esmu paties. Dzīvē vēl simtiem vilcienu aties, un tūkstošiem jūdžu būs jāiet vēl kājām. Un varbūt bez ūdens, bez sāls un bez mājām. Bez ceļa, bez ūdens, bez sāls un bez mājām. Man liekas, mēs tūkstošiem jūdžu jau gājām. Tavs skatiens bija traks, un tavs skatiens bija prātīgs. Tavs augums kā rudzu maize bija sātīgs. Tavs augums kā rudzu maize ir sātīgs. Tā zeme, ko min tavas kājas, man patiks, pat sviedriem un asenīm saindēta. Tā zeme, ko min tavas kājas, būs svēta. Šī zeme, ko min tavas kājas, būs svēta. Balti ķirši un sarkanas rozes iecētā, kā laiku un telpu un bezgalību. Es tevi gribu. Mākslinieki pasauli redz citādāku. Viņi skatās pasauli no melnbalts. Bet kas tad redz pasauli melnbalts? Mēs. Mēs cilvēki, kuri piederam pelēkai masai. Mums ikdiena paslīd garām viegli. Esam aizmirsuši saskatīt skaisto pasaulē. Mēs vairs nejūtam pavasari atnākam, ziemu aizejot. Mēs neredzam skaisto liekas vāsers vai rīta rasā, kas mirds kā jaunas asars pirmajos saules tevos. Mēs vairs naktī zvaigznes neredzam. Kad bija pēdējā reize, kad paskatījāmies apkārt un sapratām, ka pasaule ir skaista. Tagad ir pēdējais laiks attaisīt acis un saprast, cik patiesībā pasaule ir krāsaina. Izlīdīsim no mūsu pelēkā saules un saskatīsim visu savām acīm. Un neļausim citiem ietekmēt mūs. Mēs šo pasauli izkrāsosim, mēs te iedosim mūsu dvēseles krāsas. Bet vispirms ir jāizkrās to katram savu pasauli. Neļausim dienām aizslīdēt pelēkām, kā aizslīd vilcieni gar peroniem. Mums ir tikai viena dzīve, viena iespēja. Neļaujiet visam skaistajam aiziet no jūsu dzīves, jo tā jums ir tikai viena. Guys.
tev no kur klejo. Nāc uz ielas bijot. Nāc bijot. Nāc bijot. Kā mašinas tur brauc. Un jau staigā daudz. Nāc bijot. Ei, nāc bijot. Nāc tā visi sauc. Šonāk būs uz ielas viss tev ļauts. Un ja tev no kur iet. Harlem shit.